tā personā, par pirmā kārtumā arī tā dara. Tad ir šeit kuriozi, kombinētas tā ir aizdrautas attīksmī, kas ir pēdējā metrē intriģējot nekārši šeit, es domāju, ka šeit tā ir profesionāla pilsnešķīga, to viss kārtībā. Autosporta šoviem šādā veidā, kā latvieši saka, norāvās pats Peters Holiborts Solbergs, kurš bija nolēmis skatītāju priekšā pa stadionu taisni pavizināties uz mašīnas jumtu.